Talsos ar vārdu hokejs var saistīt arī Imantu Ziediņu. Viņš laika gaitā ir aplupinājis ar hokeja spēli ne tikai savus dēlus, bet arī daudzus Talsu puikas. Ilgadēju treneri, Talsu hokeja hals direktoru un Talsu hokeja kluba prezidenta Imanta Ziediņa dzīvē sirdslieta ir hokejs. Ar šo sporta veidu viņš aizrāvies no 7 gadu vecuma, kad ar mammas un opapa dāvinātajām slidām, kuras stiprinājās pie zābakiem, pirmo reizi kāpa uz Talsu ezera ledus. Pirmos gadus Imants slidot prasmi apguva ziemā no sporta skolotājiem sporta stundās. Hokeju uzsāk spēlēt 12 gadu vecumā Talsu jauniešu komandā, bet jau 15 gadu vecumā pievienojās pieaugušo komandai. Tad nebija tāda liela izvēle arī no sporta, ja nebija tagad tie sporta zāles. Tā kā mums ir trīs lielas sporta zāles. Tādien laikā vienkārši bija pie skolas maziņa zālīte. Sporta skola arī tur tāpat grupas bija nokomplektētas. Faktiski jau bija tas, kad uz Talsu ezeru iemācījās slidot. Un tur arī bija pirmais laukums, hokeja laukums, starp citu, ja, kur notika lielās sacensības. Un sestdienās, svētdienās es gāju skatīties. Tad nebija tāda borta, ja, tur vienkārši apkārt laukumiem bija dēlis. Ja. Cilvēki bija daudz, nāca skatīties, un kaut kā tas aizrāva hokejs. Tā visu dzīvi pagāja šī hokeja gaisotne. 1989. Gadā Talsu hokeja klubs arī Mantu priekšgalā īstenoja pirmās ledushalas celtniecības projektu ārpus Rīgas. Iesākumā mākslīgā ledus laukums bija 20-30 metrus liels un bez jumta. Taču pateicoties neatlaidībai, pašvaldības atbalstam un hokeja entuziastiem tāpat Talsu hokeja hale. Pašā pirmsākumā bija vienkārši mazs pleķīts, jā, tāds laukumiņš, kurā mēs eksperimentējam. To saucam mākslīgo ledu, jā, ar plasmas cauruliem. Apakšā, jā, tad tik virsu uzbērt smilts, jā, un pievienot caurulis pie pienotās esošās kompresoru mājas. Un tas bija tāds eksperiments tikai, jā. Nu, un tas eksperiments izdevās, un tad mēs tālāk turpinājām laukumu paplašināt. Atsevišķu kompresoru māju, lauktehnika mums palīdzēja uzcelt. Nu, un tā pakāpeniski nokļuva līdz šīs dienas hallē, ja, tur sākumā bija jumts, pēc tam bija vienā pusē ģērbtuves, otrā pusē ģērbtuves, galā kafejnīca, ja, apakšā garāža ledus kombainam, otrā pusē galā trenažieru zāle tāda fiziskai sagatavotībai. Nu, tā īsumā mēs to halu attīstījām. Talsu hokeja halas laukums ir 46 metrus garš un 22 metrus plats. Lai gan tas neatbilst standartiem, iespējas izvērsties nebija. Pēc mazajiem izmēriem Talsu hokeja hala ir tāda vienīgā Latvijā. Uz šīs ledus trenēties var jaunie hokejisti līdz 16 gadu vecumam. Treneris Imants lepojas ar visiem tiem audzēkņiem, kuri savu hokeja karjeru uzsākuši tieši uz Talsu ledus. Mums jau ir daudz, kas piedalījušies olimpiskajās spēlēs, piemēram, Mandēls Māras, tad ir Galviņš, Guntis, Raitums, tad ir Eva Dinsberg, ir arī meiteņa komanda, mums bija viņa spēlēja pasaules čempionātas vairākos. Nu, un daudz ir tādi, kas ir spēlējuši juniori un jaunieši izlasēs. Ir izauguši treneri no labiem spēlētājiem, kas strādā, jā, piemēram, Princis Renārs strādā Rīgas hokeja skolā, tad ir Roberts Grosbergs Ventspilī, Svitiņš Jānis Dukumā. No man dēls Māris tagad strādāt Talsos palīdz man. Kā atklāja Talsu hokeja halas direktors, halas noslogojums pašiem gadiem ir palicis manāmi mazāks, taču jauno puišu vēlme nodarboties ar hokeju ir augus, it īpaši lauku rajona bērnu vidū. Dīvaini, jā, kad šobrīd ir tā mūsu treniņa grupās, pārsvars ir lauku bērni. Nu, no Talsiem, no pilsētas ir ļoti maz. Lai gan kādreiz tas bija otrā, tagad ir principā laucinieki, jā, un malači laucinieki, viņiem ir daudz grūtāk, bet viņi saprot, ka bērniem jānodarbojas fiziski ir. Un mūsu bērni, pilsētas bērni izvēlas nu, tāds siltāks sporta veids, varētu teikt. Jā. Jo viņi uzsver, o, te ir augsts, te jāiemācās slidot, ir, un te liela soma jānes, ir visā tāda aizbildināšanās. Jāsaka, liels paldies viņu vecākiem, kas atbalsta. Ja nebūtu vecākāds atbalsts, tad arī nekas tāds nebūtu. Pats hokeja entuziasts Imants Ziediņš arī vēl šobrīd par retam uzkāpjus ledus un ar veterānu komandu piedalās Latvijas čempionātā. Diemžēl veselības problēmas neļauj var tik aktīvi spēlēt, taču jaunos hokejistus trenē un neatmet cerību paplašināt esošo halli. Nu, jāturpin strādāt ir un
trenēties un varbūt, kad uzlabosies kaut kādi ekonomiski apstākļi un kad laika var kaut ko savādāk, tad kādreiz jau bija doma, kad varētu kaut kādu lielāku hali būvēt, jā, bet patreiz uz šo momentu tas ir tāds, tāds fantāzija. Kristīna Frēmene, Ģirds Grenevits, Stalsu televīzija.